Te Gulbenes kultūras centrā pulcējas gan ordeņu brālības biedri, gan arī tie, kuri ordeņu saņēmuši, bet brālībā iestājušies nav. Šādi selidojumīgi gadi notiek citā Latvijas vietā, un atbraukšie tādā veidā iepazīst arī novadus, kur iespējams iepriekš nav bijuši. Līdz ar vietu apskati, protams, arī cilvēki un stāsti par vietām, kas apskatītas. Mēs ar katru gadu selidojumos paliekam vairāk. Mūsu biedru skaits uz šo dienu ir 327 biedri. Ir aicināti arī tie, kuri nav mūsu biedri, bet kuri saņēmis valsts augstākos apbalvojumus. Mēs ceram, ka arī tie ienāks mūsu pulkā biedrība Latvijas ordeņu brālība. Pasākumā piedalās ne tikai tie, kuri ordeņu brālības biedri jau sen, bet arī ordeņus nesen kā iegūšiem. Es ordeņam virsniece vai kavaliere esmu tikai gadu. Es vēl īpaši daudz ļaužu nepazīstu, bet visādā ziņā lūkojoties uz ikvienu no viņiem. Es saprotu, ka viņi visi ir bijuši krietni savu darbu darītāji, krietni cilvēku un noteikti pelnījuši šo lielo godu. Esmu bijusi Ziemassvētku sarīkojumā, kas mums bija arī ļoti jauks, sirsnīgs ar koncertu. Tā kā es pamazām iepazīšu šos cilvēkus. No sportista tie spēka gadi ir krietni ātrāk, jo nevis jau ar lielu uzkrātu dzīves pieredzi. Treneriem varbūt, jā, kad kāds treneris saņem ordeni, tad varbūt cienījumos gados ar to ordeni. Bet, jā, sportistam tas mūsu laiks ir šobrīd, tad, kad ir spēka gadi. Kad man piešķīra manu, kāds, par ko es tādus izdarīju, bet katrs, kas saņēmis ordeni, droši vien ir savā jomā kaut ko izdarījis tādu, kad darot vienkārši savu darbu, izdarīs kaut ko tādu, ar ko liela daļa cilvēku var arī lepoties. Latvijas ordeņu brālībā pastāv arī stabila struktūra – 37 domnieki, kas tiek ievēlēti uz 4 gadiem, un valde 14 cilvēku sastāvā. Brālības ikdienas darbs saistīts ar dažādiem pasākumiem. Šogad jau organizēts pasākums Sarkanais vilciens 14. jūlijā, tāpat arī viesu dzintars personāla darbu izstāde, arī stādīti piemiņas koki likteņdārzā. Tā pirmā reize bija tā, ka mēs gribējām, lai apbalvoties, satiktos un varētu parunāties un lemt, kā mēs visi kopā varētu darboties. Un tad radās ideja par brālības organizēšanu. Un tieši pirmajā salidojumā tika jau izskatīti statūti, un decembrī jau brālība tika nodibināta. Tas ir 1999. gads. Triju zvaigžņu ordenis 2000. Gadā piešķirts arī Gulbenes novada domas priekšsēdētājam Andrim Apinītim. Un šoreiz šeit Gulbenē Latvijas ordeņu brālības selidojums norisinās pirmo reizi. Katrs cilvēks sev apzinas, vai tas ir gadījuma rakstura, jeb zināmā mērā pelnīts, tas ordenis ir. Ir tomēr vajadzīgs cilvēkiem kaut kāda atzinība par to, ko viņi ir veikuši. Vai tas ir ikdienišķis darbiņš, vai tas ir kaut kas sevišķis, vienreizējs veikts, bet ja jau galu galā uz šo te valdības apbalvojumu virza kāds kolektīvs, tad droši vien kā katrs, kurš ir saņēmis šo te apbalvojumu, ir to pelnījis. Latvijas ordeņu brālības saldojumā Gulbenes novadā tika apskatītas arī piemiņas vietas un nolikti ziedi, kā arī apskatīti litenes dabas objekti. Nākamais ordeņu brālības saldojums notiks Ikšķils novadā.